Re, viss ēters ir te! Šīs nedēļas nogalē 9. oktobrī Latvijas Nacionālā mākslas muzeja galvenās ēkas 4. un 5. stāvā izstāžu zālēs būs skatāma Latvijas Bankas simtgades izstāde vērtību zīmes. Jā, izstāde tapusi sadarbībā ar Latvijas Nacionālā mākslas muzeja ir ideja, lai naudu novērtētu ne tikai kā racionālās saimnieciskās pasaules neatņemamu sastāvdaļu, bet arī kā paliekošu kultūru vēsturisku simbolu. Jā, un izstāde iepazīstinās ar Latvijas Bankas kolekcijas monētām, kas regulāri arī tiek emitētas jau kopš 1996. Gada. Vērtību zīmes aplūkoja mūsu kolēģi Ilze Stranga. Latvijas Bankas simtgades izstādes vērtības zīmes, simboliskā saule uz Latvijas Nacionālā mākslas muzeja fasādes, top jau vairākas nedēļas. Un izstādes mākslinieckā veidoli strādātājs, dizainers Artūrs Anelts, vidus objektu nosaucis par mūsu sauli. Tajā apvienoti 369 bērnu zīmējumi. Tas tēmas ir dažādākās – no dabas, no tehnoloģijām, no citplanētiešiem, no ģimenes. Mēs tos zīmējumus pārvērsām ciļņos, zelta ciļņos, un salikām visu tos 369 kopā kā puzli, tā ir mūsu kopīgā nākotne. Laikmatīgs un aizraujošs būs ceļojums cauri izstādē, kurā Latvijas Bankas 25. Gados izveidotās kolekcijas monētas levitēs un radīs mākslas brīnumu. Katrā no 80 monētām 8 tematiskajās grupās iegudēts universāls vēstījums šodienai un nākotnē. Kolekcijas monētas simbolizē Latvijas tēlu un valstisko vērtību. Šis uzstādījums, ka šai kolekcijas monētai ir jāsimbolizē mūsu tautas garīgās vērtības, ar skatu pagātnē, stāstot par tagadni un arī par nākotni. Un kā to parādīt, jo monēta ir ļoti miniatūra forma, bet tajā mazajā formā ir iekapsulēts ļoti daudz, ļoti dziļš vēstījums. Šis ir tas galvenais skaņas celiņš, kas ik pa laikam iesit, ja, tā monēta. Viņa pamodina. Tu esi tajās monētās, tu skaties, tu iedziļinies un tu pēkšņi ir skaņa no augšas. Ja. Ekspozīcija papildina katrai tēmai veltītī iedvesmas skapi un procesa stends, kas palīdz apjaust monētu garo tapšanas ceļu. Iedvesma jau ir tāda kaut kas gaistoša, tāpat kā monētas levitējošās vai saules vai zelta apļi šeit izstādē. Šie iedvesmas skapji ļauj ieskatīties tajā procesa neredzamajā daļā. Izstāda vērtības zīmes top dzīva un interaktīva. Arī viss paudžu skatītājs papīra lapas varēs uzzīmēt savu monētu. Par šo izstādī man ir gandarījums, kad izdevās atrast labu kompromisu un atvērt gan bankas sajūtu, gan radīt apmeklētājiem kaut kādu 21. Gadsimtu banku, muzeju nākotni. Tā nav veca naudas izstāde, bet ka tas ir kaut kas gaisīgs, kaut kas brīvs. Latvijas Bankas simtgades izstāde vērtības zīmes Latvijas Nacionālā mākslas muzeja galvenā sēkas 4. Un 5. Stāvu izstāžu zālē būs skatām no 9. Oktobra līdz 15. Janvāra. Ilze Strenga, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.